šodien jātiek galā ar šitiem ūdeņiem. Rakšu grāvi kreisajā pusē. Sanāk. Jāizroktē, lai visi šitie ūdeņi tek nost, tek prom. Sākumā nebija signāls vienā posmā. Apmācies baigi nav it kā varbūt būs labs signāls. Sausāks palicies diezgan. Šeit pa augstu mazliet atstāja augstāk, un pēc tam pildīt uz vienu uz otru pusi, kur vajag. Ja aiztecēs šitais ūdens, tad vēl varēs sūkties viss nost. Tagad jau reku slapjums, mēs te braukājam, visi seku slapši, tā nav, var redzēt. Te vēl tāds dziļums izspiests grāvis, vispār tik dziļš ir. Jā, maziņš grāvīts, tad tikai būs dziļāks, jo bedra dziļāk ir. Pamatnes nāk 50. 40 centimetri nāk nost. Raka grāvi, tad es turpināšu šodien.
tāds zamts ūdens tāpatās netek projām. Slidens uz tiem māliem, tu neieslīd iekšā ekskavators. Tad tā būs čakarēties. Gribu vai kaut kas turienai tikt iztīrīt. Sliktiem variantiem, kad jāliek materiāls ir malā. Mums pēc tam vēl augsnes virskārti ir jāņem un grāvi jātaisa, tāpēc tam jāčakarējās, arī jāmeklē tā augsnes virskārti. Ir tāds ceļš jau bijis. Pašiem pēc tam beigās problēmas to melno sadabūt viņu. Bet tā gadās. Citreiz, ja galīgi šaura vieta un nav kur nolikt materiālu, tad pieved melnzem no kaut kādas vietas, pieved klāt un paber pa malu. Savādāk nav varianti. Šitā roka taista to zemi ber malā un ceru, ka tu te neatgriezīsies taisīt to apdari. Bet sanāk jau tā, ka trāpats tāpatās to apdari braukt taisīt pa visiem. Nekur nevar izmukt. Tā kā jāstrādā tā, lai pašam būtu pēc tam viegli visu dabūt un būtu vispār materiāls, ko dabūt. Tā jāstrādā ir. Stūri cieta šito mālu. Diezgan stingrs šitais māls ir, liekas, ka viņš
viņš tāds slikts ir, bet dampers te nobraukāja, novadāja materiāli, vajag neiespied iekšā. Šitā, ka būtu sausāks laiks, varētu mierīgi būvēt to ceļu pamatu. Kāda vaina nebūtu viņam. Diezgan stingrs viņš ir. Tikai jāiestrādā pareizā laikā. Vai nu pa salu, vai nu sausā laikā. Savādāk nav varianti. Arī šitā māliņa, jo kolēģis brauc te līdzināt, viņš tur tālāk strādā, līdzina šito ņem tos dubļus, uztais smuklēt, viss paliek, ūdens nekrājās, risēs, tad uztais noņem šo maliņu, lai viņš braucot nespiež visus tos dubļus iekšā un neskalojās grāvis ciet, pēc tam netecēs ūdens. Šitin arī jāuztais, lai ūdens tek iekšā. Ko droši vien likamies pie tās peļķes, skatīsimies, kas tur būs. Te būs diezgan liels grāvis, te ir materiāls daudz tur. Tā, nākuši tālāk. Reku maza problēmiņa. Kāds trakais akmens trāpies. Ai, Dievs. Būs rītīgies, tur viss grāvis. Jāsačakarē būs. Lai es viņu varētu izrakt. No māla vēl grūti viņas. Grūti izkustināt ir. Gadījās arī, kad trāpās tieši akmens. Citreiz ir bijis, ka tieši augstums iznes. Bet te jau ir 15 cm pa augstu. No jau sāk kustēties. Tik maziņš ir bijis arī lielāks. Viens akmens un tam pašam jātrāpās grāvī pa vidu. Kā vienmēr. Tā te gadās. Labāku māliņu, lai var piesmērēt. Kur nav signāls satelītiem. Tu mēģini te noķert viņu kaut kur, lai neaizrok to grāvi, tur vispār neko nerāda. Šeit vismaz rāda pozīciju daudz maz, vai kur pozīciju grāvi malai.
neieroku pa daudz iekšā. Cik nu var ticēt tagad, bet nu, parasti rādīs pareizi. Es notēmēšu te, izrakšu te, kur rāda kaut ko vismaz. Lai es varu vadīties ar to grāvi šurpās. Ja tur vispār rāda nost. Nu, aizbraukšu, te parādīšu. Tā, nav signāls šinī posmā. Sāk te lietas līt, apmācās un no rīta vēl bija signāls, te brauc. Tā gadās citreiz. Jāsāk uz to pieredzīti rakt, kā saka. Tas ir tas mīnus, ja jaunie rogrāvi un pazūd tas signāls, tad jā, tas ir tādā bezizējā. Tā tur sanāk sistēma. Jā, tur arī bija... Tur bija arī tāds variants, ka rādīja signālu, bet viņš pat 30 centimetriem man meloja. Tad es apstājos vienā vietā, jā, un tad uzlec pēc tam pareizi, kā nākas augstums. Tad viss bija kārtībā. Es tad tikmēr raku ar ūdeni, ka viņš man meloja tenī brīdī. Raku ar ūdeni, nu raku, kritums ir uz turieni, tad raku un ūdens, kā sāk tecēt uz šito pusi, nozīmē, kad ir pareizi dziļums. Tad šitā nāca, un tā kamēr dabūja pēc 3D, ka pareizi dziļums, tad viss bija kārtībā. Tā kā tāda situācija ir jāizmanto arī tādi varianti, jo citu variantu nav tanī brīdī. Grāvis paliek seklāks. Šitā putra visu laiku tecēs iekšā. Te diezgan ciests materiāls. Daudz ūdens, ka tie dubļi visi arī aizskalosies. Palaidīs lielāku straumīt iekšā. Patīrīt grāvi, tad vaigās zupa jau tek tur iekšā.
saprast. Pareizi viņš man te rāda. Tas zīlēšana sākās. Kā pa vidi ir. Rāda, ka vēl metru dziļāk vajag. Pēc jau par to pozīciju arī nevar būt skaidrs, ka pareizā vietā ir. Šitā dziļākā vieta, kad izbrauk kāds ar ķēdēm. Baigi apstājās ūdens. Kā peļķīt viss tak jau šurp. Vajag daudz ūdens grāvi. Lēnām tek. Bija signāls. Nu jau precīzi jau. Kaut kas sāk parādīties. Ir. Bet nevar nostabilizēties. Kip precīzi punkts pa vidu. Pagaidām rādā 7 centimetrus. Vajag dziļāk. Attālums arī normāls. Ka viss kārtībā ir pa lielam. Nevar tikai saprast, vai tas ir īstais augstums vai nav. Īstajam augstumiem ūdens jau tur netek kaut kur projām. Kaut kur kolēģi graktais grāvs. Mazliet savādāk augstumu. Kaut kas mums nesakrīt. Jā, visur viņš man te rāda.
Signāls ir -5. Viss ideāli. Atkāpīt arī no ceļa, viss tā kā perfekti. Tad bišķi nostaigāja kaut kur, bet nekas traks. Tā tur ir bezzonas. Bezzonas variantā. Vienu peļķi nocīnīt. Veiksmīgi. Tad tā, tiekamies pie nākošā. Lūk, esmu pie šitās peļķītes aiz līkuma. Tāds grāvīts. Signāls te arī. Te ita nav. Es pārbaudīju pēc projekta augstumu. Sakrita viss kārtībā. Te būs dubi diezgan samaltie ar ūdeni kopā. Slikti.
ūdens ārā no tās putras. Šai vietai ir dabūs tīrīt to grāvi visu laiku. Peļķi dziļāk ir, dziļāk pa pašu grāvi. Pilns ar dubļiem. Grāvs ciet vienā momentā. Pēc tam no ceļa sākuma atkal neticēs nekas šurpās.
pastāv it kā dziļāks, jo viņš ir, bet jāpārtīri būs. Tev vajadzētu palaist no šejienes. Ķēdēm aizspiedās atkal prom. Ko redzēt dubļus skaistas. Kas te būs? signāla. Jā, bet te pilns grāsa dubļiem.
raušos tālāk. Kas patīkams nav, bet jā, arī uz roktas grāvs ir.